staigāt kaut kur. Tas, ko es nedarīšu. Mums došu iespēju ieraudzīt pašiem savu potenciālu, ieraudzīt savādākas iespējas savai dzīvei. Uguns staigāšana ir tikai tāds palīgrīts instruments, lai to parādītu. Tas, ko mēs darīsim, visam tam, ko mēs darām, ir kaut kāda nozīme. Visam ir kaut kāda jēga, kāpēc mēs darām tieši tā, kā mēs darām. Un jūs piepildat to pasākumu ar būtību. Tā brīdī, ka jūs nostāsieties pretī ugunī, tajā brīdī jūs zināsiet, vai jūs to darīsiet. Viena no pirmajām lietām, ko uguns staigāšana mums māca, ir tas, ka lēmumi ir jāpieņem tajā brīdī, kad viņi ir jāpieņem. Uguns staigāšana ir absolūti īsta lieta. Manā kastītē ir vesela jūra ar fokusiem, bet šitas te nav fokus, tas ir pavisam īsti. Tur ārā tā temperatūra, kur jūs saskarsieties, ir apmēram 500-550 grādi, paveicās 600. Es jūtos ļoti pagodināts, ka jūs te visi savācāties kopā un uzticējāties. Man, jūs lielā mērā uzticēties tam, ko jūs tagad darat. Un kāpēc tas ir emocionāli piepildošs notikums? Tāpēc, ka tas, ar ko jūs pašlaik strādājat, jūs strādājat ar tām savām bailēm, ar tām savām fiziskajām un emocionālajām limitācijām, kuras jūs paši sev esat stāstījuši gadu gadiem. Ir milzīgs daudzums cilvēkus tajā brīdī, kad viņi pāriet pāri oglēm, es redzu, kā viņš fiziski iztaisnojās. Kā tā nasta, ko viņš ir nesis uz sevis, kas ir emocionāla nasta. Kā viņi īstenībā ir spiedus viņu pie zemes un viņš pāriet pāri oglēm un tā nasta ir nokritus, jo viņš ir sev dabūjis to pierādījumu. Tas ir ārkārtīgi pacelājoši būt lieciniekam tādam notikumam. Un nevis tā, ka tas notiek jūs dzīvē vienreiz, bet tā, ka tas iespējams notiek šodien ar 7